Jau 9. Reizi Jūrmalas festivāla ietvaros notiek arī viens no grandiozākajiem mūzikas satikšanās svētkiem – Dzimuši Latvijā. Šis koncerts apvieno gan lielus grandus, gan arī topošus jaunus talentus. Jūrmalas festivāla orķestra priekšā, kā ierasts, stāsies Ainārs Rubiķis, ar kuru tiekamies klātienē un uzzinām sajūtas par gaidāmo notikumu. Sēdzu ļoti brīnišķīgs, jo patiesībā mums ir apritējuši 5 gadi. Un tas ir tāds arī zināmā mērā tāds jubilejas gads. Protams, ka tas sākums. Viena no koncerta galvenajām iezīmēm un tradīcijām ir latviešu mūzikas iekļaušana programmā, kā arī jauno talentu atklāšana. Gunteram ir tāda ļoti vērīga acs. Viņš vienmēr gada griezumā seko līdzi, kas kur kā notiek, kāds instrumentālists, kāds vokālists. Viņš parasti piemeklē tos gan lielās zvaigznes, viņš piemeklē gan mazās zvaigznes. Ja? Un tāda neapšaubām, jo tāda tradīcija, kas jau 5 gadu garumā, un es saku milzīgi paldies šīm lielajām zvaigznēm, kuras nekad neatsaka, Aleksandrs Antoņenko, kas man liekas, ka jā, varbūt vienu gadu viņš ir izlaidis, jā, Ksenija Sidorova, kas ir piedalījusies, Vestaģis Šimkus, kas ir piedalījies, jā, kad viņi neatsaka, viņi labprāt piedalās. Vēlējos noskaidrot, kā jūtas paši jaunie mākslinieki par iespēju uzstāties ar Jūrmalas festivāla orķestri, ar kādām sajūtām gaida koncertu un sadarbības ar atzītiem māksliniekiem. Ļoti liela privilēģija, ļoti liels prieks un pagodinājums. Jo man jau kā džezu mūziķim reti sanāk uzspēlēt ar simfonisku orķestri. Jūrmalas festivāls jau ir ar vārdu, un tas ir liels notikums tur nokļūt. Un ar Aināru Rubiķi nav nekad bijusi sadarbība, un tas būs ļoti liels notikums ar Kseniju Sidorovu. Mēs esam tikai sazinājušies rakstiski, un viņa ir tik jauka un forša un sirsnīga, un nevar sagaidīt, ka viņa satiks dzīvē, un tas būs interesanti. Es izpildīšu George Gershwina American in Paris. Kā labi ir pārlikumā ar simfoniskam orķestram? Es jūtos ļoti pagodināta par to, ka man uzaicināja vispār. Tā ir vienkārši unikāla iespēja jauniem dziedātājiem, jauniem māksliniekiem parādīt savu būtību. Jā. Manā programmā ir Mizets valsts no Puccini operas Bohēma. Un jā, mēs ar Aleksandru dziedāsim duetu no operas Don Giovannis. Jaunie mūziķi arī atzīst, ka plāni nākotnē neapsīkst un vēlmi pilnveidoties ir ļoti liela. Plānojas gan dalību konkursos ārvalstīs, gan studijas, gan arī idejas jaunām sadarbībām. Lāsma Neulāne, Sandris Polis, Latvijas televīzija.